Tagad metīsim mieru un dzēniem no Karjonas. Visi, ko tie pelnījuši, lai tirdariem pašus šos. Runāsim par to vīru, kas dzimis laimīgā stundā. Liels prieks valda Valensijā, liels viņa vīriem gods, vārdā ielaida pirkstus, ruis dies, viņu senjors. Manas meitas no atrieptas, tev Dievs pateicos, paliek no viņas brīvas un iesava kriena Karjonā. Vai patīk kāda vai netīk, tās zinu pie vīra dot. Sarunas veda tie no Navaras un Aragonas, panāc vienošanos ar Alfonso no Leonas. Kāzā nospraudu laikus ar Donelu vīru un Doņu Sauli, jau viņējās kāzas bija cēlas, tagad daudz augstāks gods. Tas, kurš labstundā dzimis, tik raugiet kā apvalots, viņa meitas, senjoras pār Navaru un Aragonu, viņu dzimta ir karaļa, Spānijā valda tie šodien, no tā, kurš labstundā dzimis, pār visiem izlija gods. Pašos vasaras svētkos viņš atstāja pasauli šo, lai Kristus piedotam grēkus, lai Kristus ir atalgo, kaut notiktu tā mums visiem ir taisniem grēciniekiem. Stāsts par kaujvedis Sidu noslēdzas šajā vietā, kas rakstīja šo grāmatu, lai debesīs ņem viņu Dievs. Āmen. Pērs apats to rakstīja mēnesī maijā, ēras 1245. Gadā. Tulkoja Uldis Bērziņš no senkastiliešu valodas. Romance nolasīta, nu ievajiet mums vīna, ja kabatā nav naudas, atstājiet kamzolu ķīlā, gan iznāks mums tur priekš vīna.